14. aprīlī Liepājas teātrī pirmizrāde piedzīvos izrāde Mizantrops. Mizantrops mums visiem saistās ar Moliēru, un tiešām izrādē pamatā ir Moliēra luga, bet mēs esam ņēmuši britu dramaturga Martina Krimpa skatuves versiju Mizantrops. Tas nozīmē, ka visa darbība ir pārcelta uz mūsdienām. Arī skatuves valoda ir daudz modernāka, mūsdienīgāka. Bet jā, tas ir interesanti, ka tā valoda, kurā mēs runājam, tomēr ir dzejā vārsmās, kas piedos izrādēja tādu, man liekas, tādu lielu bonus. Galvenajā lomā Gats Maliks, Mizantrops. Es izrādēju spēlēju Jenniferu, kas ir galvenā varoņa mīļotā sieviete. Izrāde par godīgumu, kā mēs esam nosaukuši komēdiju par godīgumu. Un tad izrādē tiek risināts dažādas problēmas, konflikti, un tad ko katram nozīmē šis godīgums, kāda ir šī godīguma mēraukla, tā, kādas ir godīguma robežas un kāda katram ir izpratne par godīgumu. Izrādes režisors Viesturs Mekšāns. Tā ir mana pirmā sadarbība ar režisoru un tiešām tāda patīkama sadarbība. Es apbrīnoju Viestura mieru un to, ka tas viss tiek tiešām izrādes process un tapšanas process noteikti tādā mierīgā gaisotnē. Arī patīk, kādā tādā veidolā ir ielikt izrāde. Tas arī ir Viestura nopelns, jo arī šajā izrādē viņš ir kā scenogrāfs. Un tas arī vizuāli, man liekas, izrāde būs ļoti, ļoti iespaidīga. Un tas, ka Viesturs ir tāds ļoti, ļoti atvērts diskusijām, dialogiem, kas arī ļoti svarīgi aktierim ir. Kad analizējot savu tēlu un vispār lūgu, ka rodas kaut kādi jautājumi, tad vienmēr tiek risināti. Un patiesībā tāds liels pluss šajā darbā ir tas, ka tas ir tāds pamatīgs darbs, tāds klasikas darbs, ka tas pamats ir tas Moliēris, un tad tu vari rakt, jo valoda ir ļoti, ļoti tādu bagāta un ar daudz zemtekstiem. Un tāds, jā, var daudz ko meklēt un darīt.